Re, viss ēters ir te! Mums ir no jauna izdevies sazināties ar Signi Bāliņu, Latvijas komunikācijas informācijas tehnoloģijas asociācijas vadītāju, lai mēs varētu turpināt par gudrās Latvijas trešā posma norises sarunāties. Labrīt vēlreiz! Labrīt vēlreiz! Nedaudz pazudām digitālajos līkošos. Jā. Bet atgriežoties tiešām pie jautājuma par to, ko tad ar kādiem piemēriem tad mēs varam raksturot šīs kampaņas norisi, kas ir svarīgs konkrēti uzņēmumiem, vai tā ir mazāka papīru lietošana vai kas arī kāda virsvērtība? Nu, jā, viens varbūt tas, ko mēs parasti uztveram, tā ir šī mazāka papīra lietošana, bet īstenībā, ja mēs runājam par digitalizāciju un digitālo transformāciju, tas ir jautājums par to, kad mēs padomājam par to, kāda ir mūsu uzņēmuma procesa, kurus mēs veicam un ko mēs varam pilnveidot. Un tikai tad no šīs digitalizācijas īstenībā būs tad reāla jēga. Ja? Kad nevis mēs pārnesam esošos procesus uz digitālo vidi, bet padomājam, ko mēs varam optimizēt, ko mēs varam darīt citādi, ja, lai mēs savu darbību efektivizētu. Protams, ka tas, par ko mums ir pēdējā gada laikā ar vien vairāk jādomā, tā ir drošība. Un šeit ir divi aspekti. Tas ir tas, ko var mūsu IT speciālisti, ja, lai mums būtu pēdējie atjauninājumi, lai mūsu vietnes būtu pēc iespējas neievainojamākas. Ja? Bet otra liela lieta, tie ir mūsu darbinieki, tie esam mēs paši, kur regulāri tiek aicināts, lai mēs neatbildam uz dažādiem e-pastiem, kur mums aicina nodot mūsu lietotāju vārdu paroli vai mūsu bankas kontu, kad neviena organizācija to nekad tā nedarīs. Bet joprojām mēs gribam ticēt tam, kad mēs esam vinnējuši kādu balvu vai kad mums kaut kas slikts ir noticies šajā digitālajā vidē, un mēs atbildam uz to visu. Mm-hmm. Jā, mēs saprotam, ka kampaņa jau vēl turpināsies. Kas tad ir paredzēts nu, šajā te trešajā posmā, turpmākajos mēnešos, tieši rudens cēlienā, uz ko tad uzsvars tik slikts? Tā lieta, uz ko mēs liekam uzsvaru šoreiz, viens ir tas aizpildīt šo digitālā brieduma testu vietnē gudralatvija.lv un aizdomāties par to, ko mēs varam darīt, kādus procesus mēs varam šajā savā uzņēmumā pilnveidot, un otrs, protams, ir tas mācīt savus darbiniekus, mācīt savus cilvēkus. Šajā struktūra fondu periodā un no atvesļošanas fondiem ir pieejami ļoti lieli līdzekļi digitalizācijai, tai skaitā arī digitālo prasmi pilnveidēji, un tas ir tas, uz ko mēs gribam aicināt visus, mācamies paši, mācam savus darbiniekus, jo mums Latvijā joprojām, neskatoties uz to, kad ir dažāda veida mācības, gan klātienes, gan attālinātas, ja, mums arī liktā ir šīs virtuālās prakses iespējas, joprojām mūsu rādītāji, tajā, kādas ir mūsu iedzīvotāji digitālās prasmes uz pārējo Eiropas Savienības valstu līmeņi ir ļoti, es gribētu teikt, tādas, pieticīgas. Mums ir kur izaugt. Jā, mums ir kur izaugt. Kā jūs varētu raksturot skaitliski, varbūt to uzņēmumu apjomu, daudzumu, proporcionalitāti, cik tad daudz mums ir tādu riska zonā esošu, cik daudz varbūt jau tā labi ir ieskrējušies un cik var sevi uzskatīt jau par nobriedušiem digitālajiem ekspertiem, ja, salīdzinājumā? Ja mēs domājam par to, teiksim, ja mēs skatāmies uz uzņēmumiem pēc lieluma, tad mūsu lielie uzņēmumi ir digitāli, teiksim, digitāli nobrieduši un ir šajā te augstākajā līgā, kurā viņi darbojas. Tas lielais aicinājums ir mazajiem uzņēmumiem, vidējiem uzņēmumiem izglītot savus darbiniekus, jo tieši tur šis mūsu sniegums Latvijai ir vis zemākais. Protams, kad ir dažādi veidi uzņēmumi, ir uzņēmums, kurš balstās tikai uz tehnoloģijām, ja? Bet tiešām nereti tieši mazie vidēji uzņēmumi ir tie, kur šīs tehnoloģijas izmanto maz, un kuriem varbūt pat reizēm nav laika aizdomāties par to, ka īstenībā mēs varētu daudzas lietas digitalizēt, daudzas lietas padarīt. Un tādēļ šis tests, zināmā mērā, ir kā tāds pirmais solis, lai mēs aizdomātos par to, ko mēs savā uzņēmumā varētu labu darīt. Tad, ja man slikti testā rādītāji, tad es uz to atbalstu varu cerēt. Ja man, tas nozīmē, ka es neesmu varbūt izdarījis, tad man palīdzēs. Vai arī man palīdzēs vēl labākam būt, ja es esmu jau daudz ko izdarījis. Kā tur sanāk? Palīdzēt gan tam, kam ir slikti rādītāji, gan palīdzēt arī tam, kuram ir labi rādītāji, lai tas, kam ir labi rādītāji, būtu vēl labāks, vai arī, lai viņš nenoslīdētu tā kā zemāk ja, šajā savā līmenī. Mm-hmm.
Tā kā nevajag baidīties no testa, tests vienkārši arī palīdz atbildēt varbūt uz dažādiem jautājumiem, kas uzņēmumam rodas, un droši visi aizpildiet lūdzu testu, un visi esat laipni gaidīti mācīties, jo tas ir vienīgais veids, kā mēs varam šo savu digitālo kompetenci celt. Viedi vārdi par mācīšanos. Paldies, paldies jums šajā rītā par sarunu. Sarunājāmies ar informācijas un komunikācijas paldies. Tehnoloģijas asociācijas vadītāju Signi Bāliņu. Jā, tik Gudrā Latvija. Gudrā Latvija. Atceramies šos vārdus un tad noteikti arī interneta meklētājā pārlūkā varam atrast arī šo adresi Gudrā Latvija. Vai arī pavisam vienkārši, kur digitālā brieduma testu aizpildīt un tad jau raudzīties, kā celt savu varēšanu, kompetenci, arī konkurētspēju, produktivitāti un beigās tas viss. Peļņā arī var attainoties pēc kāda laika, ja rūpējamies par savu darba vidi un